Baigi akmeņi lejā! Baigi lēnā iet, prātīgi! Nu čau, dārgie draugi, outdooristi, vispārie, kam patīk aktīvi atpūt, pa mežu pastaigāties. Tad pienākus tā diena, kad ar komandu dodamies pārgainā. Būsim mežā pārgainā 24 stundas vairāk. Šī diena mums ir domāta priekš pārgājieniem. Nostaigāsim pa kaujas vietām. Esam atrodamies Kurzemes katlā. Tas ir Mārtiņš, zināt jau. Atrodamies Kurzemes katlā uz doto brīdi netālu no Lēnām. Arī gar Vēnt, pastaigāsimies. Sagatavojam karogu. Karogu kāds tiek sagatavots, kā vienmēr patriotiski tiek nesis mums arī karogs. Karogu kāds jau gandrīz ir gatavs, varēsim doties tālāk. Esam atnākuši līdz Ventai. Tālāk mums priekšā ir ātrās klintis. Arī gar viņām noiesim, pastaigāsim. Redzēsiet arī ātrās klintis. Ātrās klintis, tāpēc, ka viņas ir ļoti stāvs, nav nekāda slīpuma, pilnīgi taisnas. Nu, ko, draugi, gatavamies arī šķēršot Ventu. Nu, vīri gatavojās jau. Izskatās, kā ir tāds... Iestājies tāds pauz dažiem, nezinu, ko darīt. Ok, krāmējam ugursomas, saliekam mīskas maisos lielos, lai maksimāli nesamitrinātu ekipējam. Ģērbjamies nost un dodamies pār. Nu ko, jādodās pār. Vābļa, sūt! Bļa! Baigi, karoči, baigi akmeņi lejā! Baigi lēnā iet, prātīgi! Strāvam ir, baignies, uz sauniem, grūti pretoties, es kad vēlāk prom uz pirdzgaliem kustos. Ir vietām dziļš, ir ok viņam. Aizskās mums ekipējums. Es teikšu, ir ok, Džek. Nav te trakā izskatās. Galvenais tā gribēšana, tā darīšana. Esam ticis pāri. Ir ok. Ko gaidām pārējos? Ucā! Nu kā ir? Nu kā? Diezgan labi. Ideāli, ne? Patīkam! Oga, malācīt, malācīt, malācīt. Arī suns pāri, paši redzēt, tikko paskrēja garām. Šā, es izvilkšu telefonu, ej lēnāk, pagaidi! Pracumaņu piedzīvojumu. Nu jā, bēl.
Tā flikām maut. Kas ir dembe? Labi, nu ierāju. Bet es kāvē niknāk tikai tad ir visai. Arī. Tomas. Tā nebija pirmā reize. Kur ir varētu ielīst izmotelt? Tagad, kad es labši. Very good, Valdemar, very good. Nu ko, paši redzat? Gandrīz, gandrīz, viss ir pār. Mums ir viens tur vēl mīcās. Varbūt redzat tur steigā. Es skaļi neteikas, ka tas ir kurš? Mažnieks! Nē, tas ir kaut kāds svešer, es muguris savā. Super. Ģērbamies, dodamies tālāk. Man nevari? Vienīgais sūdzi, zini, kas būs tur, mēs netiksim. Ziec! Ziec! Vienīgais sūdzi, jau tur jau reiz ūdens. Esam izmetuši pāris kilometri nelielu līkumu. Pēc fences čērsošanas īpaši nekādas pozīcijas atraduši neesam. Vairāk tās purvains apidus. Bija pāris ierakuma Ronas līnijas. Nu ko, dodamies atpakaļ uz vēnes pusi. Šķērsosim, jā, otrreiz atpakaļ. Un dosimies uz otru pusi mežā, kas ir bijis otru pusi frontai. Apskatīsimies, kas tajā galā ir bijis. Pagaidām turamies. Pulkstenis ir aptuveni pus divi. Noiet ir nepilni 8 km. Ir ok. Saulīts spīd, īsumā šodien laiks lutina. Laika prognozes nav tāds, kāds teica pa ziņām. Paši redzat, ļoti labs saulains. Viss kārtība turpinā. Vai, ko tur akmens, akmeņi var turēt. Nu, draugi, paši redzat, esam atkal nonākuši līdz ventai. Solis man pēc prasīgs, lai man nes pāri, tur otrreiz mēs nelīdīgi iekšā vienkārši. Mums atkal jātiek ir pāri. Dosimies uz to pusi. Ir! Tiekam pāri, pārģerbjamies, pēdam, dodamies tālāk. Solis visu laiku saka, tikai jāmauc. Protams, tikai jāmauc. Pamēģin tāpat pēc. Ja ir iespēja, es iesaku nevis mau hardkorā, ar zābakiem, ar apģēru, visu dot uz viekšu, jo nekad nevar zināt, kas sagaida priekšā, tāpēc maksimāli izmantojam iespēju, ja ir, saglabājam savus drēbes, ieliekam maisai, ja ir iespēja, un tad šķērsojam. Ja mēs zinām, kad ir situācija tāda, ka tūlītās mēs kāpjam mašinā un braucam projām, nevis kā mums jāpavada vēl nakts priekšā, nezinot, kāda būs nakts, vai iekursim ugunskuru, tad pašās beigās, ja tevi dodies projām, tad tu vari ar visām drēbēm pāriet pāri, redzēt, kas tāds ir. Novalc slapjās biks, iekāp mašinā, zābaks novalc jau un čilās ēd. Tā visu lietu tā vajag darīt, bet pats iedzer holdreks un tā malc. Duma kopa virsni. Un viņš tagad stāsts, kā tad, kurai šitā lieta jādara.
Lūk turīt? Ir. Jā, lai niekšā. Gribētu. Nav nekas poši. Pisiet. Davai! Bet tas zemāks jau paliek u jogu. Kuruči, jā, baigi tālu var ielīst. Baigi. Lēšam atpakaļ. Izskalot tālus brīnumu apskatījāmies, diezgan tālu var iet iekšā zemā pozīcijā, bet nu, baigi tālu, tad nelīdām iekšā. Dodiemies vēl mazliet jānoiet, kaut kā 200 metri, un dosimies pāri apakaļ otrpus krastā, pāri šo upi ventu. Un tad dodamies uz mūsu bāzi, kur mēs nakšņosim. Vieta tā būs turpat, kur bija janvāra, februāra pārgājiens, kur cēlām zaru būdu un palikām par nakti. Tieši tajā pašā vietā mēs būsim. Aiziet, tīģeri! Ko, bliežam pārāk? Paskatās, kāds pārtiši izskatās mums. She's sexy and we know it. Aiziet. Saki, īstenībā, šādu veidu jūs tagad skatāties un domājat kaut kas traks. Jā, ko mēs darām, bet... Ir tāda lieta, kad ir tas komandas gars, kopā būšana, daudz to dara pirmo reizi, jā, ir tāda, kas to augstu nepanais vispār. Un vienkārši tas komandas gars dod to adrenalīnu un to izdarīt. Nu, un rezultāts ir to, ka visi jau ir ūdenī, jau vienreiz tikuši pāri. Tagad tikai jātiek apakaļ. Esam atveduši vietiņu, kur ir seklāks, kur ir saliņa. Dziļākā vieta ir tur. Tur ir diezgan tāda dziļas vietas. Mēģināsim to vietās varbūt atrast tādu seklāko vietu. Nākat taisant! Nu, kā redzat, viss notiekās. Dodamies pāri. Poga jau mums rekur peld. Ja video var redzēt, māziņi. Panās te pa labi. Nu, ko turpinam. Rūpīgi lērām tiek iets uz priekš. Mēģinām saskatīt grunti, kur kāds akmenis spīd. Ja redz dzeltens smilts, tātad seklums ir, bet ļoti liels traumi ir. Ļoti. Nes. Nedzēt, viņiem arī viegli ar kokiem neiet. Es jums iesaku arī, ja kādreiz šķērsos ir pāri ūdeni, paņem kaut kādas koks. Vai, te tā bišķiņ dziļāk pie krasta bija. Bet nu... Jā, kāpj ārā.
Uz augšā. Pasākumu. Reps ir tava barība! Nē, labi, malās, malās. Tā nav? Iekoduši esam. Dodamies tālāk. Nu ko, tā nu ir sanāca, ka kāds laiks nav filmēts. Esam ieradušies atkal šajā vietā, kur mums bija pēdējais pārgājiens. Iepriekšējā video pa mežu, kur mēs uzsevām zaru būdu un palikām pa naktviņu ziemā. Tad šī tā pat vieta pie Šķērvēles upītes. Bet ar komandu mēs arī atnācām uz šeien, lai šeit uzsaisītu no nometnes vietu. Tad pirmais, ko mēs darām, tūlītās, pirmais kā vienmēr ir karoks nostiprināts. Redzamā vietā. Un tiek jau gatavots ugunskuru vieta. Kurinam ugunskuru, siltam akmeņus un mēģinām taisīt pirtiņu. Pirtiņas rāmas jau mums ir jau lūk jau sagatavots. Ir metrinātais labi pastrādājis. Un jātais pēc tam ir nojuma pati. Tas būs otru pusē, tuvāk upītē, lai pēc tam nu, varētu aiziet noskaldus upītē. Nu ko, sāksim ķerties pie darba, kaut ko daram, skatieties tālāk. Vīri darbojās jau, protams, viss kolektīvas darbs un ātrāk izdarām, ātrāk ejam pirtiņā un čilojam. Ok, es pats dodos pēc akmeņiem. Jā, savāc mums ir upes akmeņi. Ziemā gājām pāri šeit te. Paši tie, kas skatījās video, varbūt atcerās, redzēja. Šī ir tā vieta. Upes akmeņi ir vislabākiem. Tur paies laiks, kamēr viņus uzsildīs un kamēr tiek akmeņi izkarsīs. Tāpēc tas ir pats pirmais, ko dar, tas ir kurin ugunskuru jau un silda akmeņus. Māret, reku ritīgs sveķis ir, ko ir tolda būt. Reku tīgs sveķa gabal. Ņem to zāģer, to iest, piecēt ātrāk. Pārgājums pa kurzem skatuli nenozīmē, ka ir jānostāt sev kaut kāds mērķis un jādodas baigi ātri pa tajā pārgājienā, apskatot tikai kaut kāds dabas objekts. Pastaigi pārgājums pa kurzem skatuli nozīmē to, ka tu brauc skatīties kaut kādas kara liecības, ko var mēģināt atrast. Un mums nejauši meklējot akmeņus mūsu vajadzībām, mēs arī uzdūrāmies uz kaut kādu kara liecību. Un lūk, arī viņi redzam. Nesprādes lādiņš. Ieraukot šāds, es jūs rekomendēju būt uzmanīgiem un, protams, neaiztikt. Apskatīt, nofotografēt. Un tas arī viss. Tu esi vien nāvīgāk par selfie uz viņu. Būtu labs kaut kādu. Ar flashbangu ritīgo. Bū, aiziet pa visu paisītu. Oi, blin, kamera raksta. Nē, es gribu pajautāt. Es gribu sapratāt. Raivo, šī tēma patīk. Nākamais. Raga piedalta pārkārt. Tā ir barība tēma. Tā daba ir uzbūt. Jumā, gariņ. Čok. Mums go. Tā, kur bija? Tā, esam aiz sacepošu gaļu. Drīz dosimies pirtiņā. Akmeņā, es domāju, jau ir uzkarsuši. Drīz pārbaudīsim.
Kā čurkst? Nu ko? Aiznesam ciet. Kā redzat, esam iekšā. Lūk jau vīri jau sēž jau. Apkārt mums ir, kā redzat, brezents. Kargo plēv. Esam pirtiņā. Mums tas ir izdevies. Upis krastā, mežā, uzsaisīt pirtiņu. Strelnieki rulē. Jo. Katliņi paņēma kaut kā? Tas bija lūgums. Akmiņi ir augšā, kas ir karsēti. Tā kā nu, viss noteikās. Džeki, viss noteikās. Reāli, tiešā mežā viss noteikās. Nepiekrīst. Super, ne? Super, fantastiski! Brazars kanālā speciāli. Malcim iekšā ūdenī. Tici to ne, vienkārši bomba. Šķērvēls upīt. Pēc pirtiņas. Es nezinu, cik daudz jūs mani redzat. Vienkārši bomba. Super. Super. Komanda, tas ir spēks. Tiekamies rīt no rīta.